Un šobrīd mums studijā ir pievienojies Latvijas televīzijas laikziņu redaktors Toms Bricis. Sveiks. Jā, sveiks, Tom. Kā tu novērtētu Miltonu un kāds ir skaidrojums, kāpēc sasniedzot piekrastī šī vētra kļuva mierīgāka, kas, protams, ir ļoti labi? Jā, tā tas tika arī prognozēts. Trešā kategorija sasniedzot Floridu, tādēļ tā sliktāko scenāriju nepiepildīšanās drīzāk ir tāda ļoti nobijušos amatpersonu vērtējums pēc tam, kad varbūt tiešām gaidīja kaut ko dramatiskāk, bet meteoroloģiski piepildījušās prognozes ritina precīzi par to arī izstāstīšu un to vai Miltons un kādēļ tas bija tik unikāls un īpašs šeit kadri no pagājušās nakts satelīta attēliem, kad Miltons tuvojās Floridai. Viesuļvētru sezona tātad Atlantijas okeānā ilgs no jūnija līdz novembrim un pīķi sasniedz parasti septembrī, kad ir visvairāk un spēcīgākās vētras, bet šogad līdz septembra vidum sezona bija neierasta mierīga. Jo atmosfēras cirkulācija liedza veidoties aizmetņiem vētru, kas pēc tam pārauga milzīgās viesuļvētrās savācot siltumu enerģiju no okeāna, Karību jūras un Meksikas līča. Un šeit ir tas jautājums, vai vētras, kuru bija mazāk un no Meksikas līča nevarēs paņemt šo enerģiju, bija iemesls tam, kādēļ ūdens temperatūra sasniedz rekordu, vai tomēr klimata pārmaiņas, bet fakts, ka 25. septembrī ūdens temperatūra Meksikas līčī 30-31 grāds, un tolīt paskatīsimies uz anomāliju, jeb temperatūras novirz no normas, tie oranžie reģioni, kur ūdens temperatūra ir par 1 līdz 3 grādiem augstāka par klimatisko normu. Tas ir milzīgs enerģijas pārpalikums, un te mēs redzēsim, kas notiek, kad viesuļvētra pārvirzās pāri Meksikas līcim. Ūdens temperatūra jau 8. Oktobrī, kad Miltons bija tikpat kā šērsojis līci, krietni vien zemāk un normalizējās. Un tieši tas Miltonu padara unikālu, ka tam pietika tikai ar Meksikas līča enerģiju, lai ļoti strauji pastiprinātos no nelielas tropiskās vētras vienas dienas laikā tas izauga par piektās kategorijas viesuļvētru, un tieši pastiprināšanās ātruma ziņā tas ieņēma otro vietu zināmajā vēsturē. Parasti tropiskajām vētrām vajag vainu plašos okeānu ūdeņus vai Karību jūras ūdeņus, kas atrodas tālāk uz dienvidiem un ir siltāki, kur ir vairāk enerģijas, bet šoreiz pietika tikai ar Meksikas līci. Un Miltons ieņēma piekto vietu pēc atmosfēras spiediena zemuma, jeb ļoti spēcīga vētra, tātad apsteidzot pat postošāko vēsturē Katrīnu, kas bija 2005. Gadā. Un šeit prognozes, kas, manuprāt, arī ir iemesls, kādēļ pagaidām vismaz cik zināms upuru ir maz, jo pirms četrām dienām izplatīta detalizētā prognoze ar to, kā virzīsies tropiskā viesuļvētra, jau pirms četrām dienām tika paredzēts, ka tā izcelsies Floridas krastā un punkts, kur tas notiks, kļūdījās šajā prognozē tikai par 19 kilometriem. Šeit mēs redzēsim, kā viesuļvētra kustējās un kā prognoze pēc tam mainījās ļoti nedaudz. Un tas ir milzīgs zinātnes sasniegums, jo vēl pirms 20-30 gadiem bija gadījumi, kad viesuļvētras novirzās no prognozētā kursa par desmitiem un simtiem kilometru, un vistraģiskākais gadījums bija 1992. Gadā. Viesuļvētra, kas arī skāra Floridu, Andrew, novirzījās no kursa par 300 kilometriem, tādējādi sasniedzot tos cilvēkus, kas nebija nemaz brīdināti. Un es domāju, ka šoreiz mums to seku būs krietni vien mazāk un upuru mazāk tieši tādēļ, ka prognozes izrādījušās izcili precīzes.